Mi skrim slovci, promoci, spadom slovcevki, um proto, ja sam ti svišem. Ljubeta je, budno, padom slovci. Prosto, roman, roman, slad slovcem. Ljuda de koven, man patieska padom slovcevkem, rade je kanda, zlomka, kodim, mazliet im, varbūt, laks problēma je, koji smo sa sto posigdiena, un varbūt jums teikt tā, ka ļoti pozitīvs iespējas ir par jums darba kolektīvu, kur jūs strādājat, kur jums palīdzēši. Ļoti pozitīvs iespējas ir par šā darba noformēm un izklāstu. Viņš bija saprotams pat ne ginekologiem, ne onkologiem, un tas ir ļoti pozitīvi. Par to, ka darbs ir ļoti aktuāls, mēs šaubām, mēs saprotam gan no ziņojiem, gan no ikdienas dzīves, un novitāti bija skaidrēcām, un es varu apgalvot to, ko arī jūs šeit redzējāt, un kas tika parādīts, ka secinājumi ļoti rūpīgi izvietēja no visi veiktā darba, no darba rezultātiem, un viņi bija jāstrādāt, un viņi bija ticām. Tas ir ļoti svarīgi. Darba pedantisms un izklāsts un jūsu skrupulitāte, es teikšu, ir bija gadrīz neraksturīgi ķirurgiem. Jā, ķirurgi ir, jā, mazliet citātāk, viņi ir aizņemti kādreiz ar kaut ko citu, un ko arī Nakta Doniņa, man liekas, pieminēja, un tas, bet tas ir ļoti pozitīvi. Jā, var sakot, kā padoms loceklis, es aicinu ties tos, kas piedalīsies balsošanā, būtu pozitīviem, droši vien, ka būšu pozitīvs, un man liekas paziet vēl, kad jūs darbā, nu visi oponenti, kas uzstājās, un darba vadītāji, un jūs pats, kad nav nekādas vājās vietas. Tas paliks man vēl viens jautājums, ko jūs man atbildēsiet, kur ir vājās vietas? Zinātniski kliniskā pētījumā šajā. Un tad vispārīgi tēze ir tā par aktualitāti. Sievietes jaunas un jaunākas nevien jau nebaidās no tā, ka viņai varētu būt sirdslimības. Kaut gan statistika globālā, kaut kur rāda kaut ko citu, bet sievietes jaunas un jaunākas pirmā vietā baidās no seksuāli transmisīvām slimībām un onkoloģiskām, ginekoloģiskām saslimšanām dažādās pozīcijas. Tā ir patiesība tāda, tavas ir bijušas, un tāpēc jūs pētījumu virziens un darbs ir ārkārtēji aktuāls, un varbūt, ka jāņem vairāk tās rekomendācijas, kas jau šeit izskanēja vēl vairāk, turpinot šo virzienu, sadarboties ar ģimenes ārstiem, kur ir bez šaubām tas pozitīvais, tas primārais etams, kur ir jādara šie pētījumi. Es teikšu tā, paldies jums, lai jums ir veiksmi tālāk, un, nu jā, tīs ir ar savu ķirurģiju, un kur tad tās vājās vietas, paldies jums. Varbūt gribētu lielākas šīs te paraugu, neatkarīgās paraugu kopas, varētu būt lielāks urīna, šo te paraugu skaits, kas mums arī ienāca prātā tikai darba procesā. Tas nozīmīgākās lietas. Paldies, profesors Aigars Pētersons un... Paldies, man arī atliek tikai pievienoties profesoram Romānam Lācim, ka darbs ir izstrādāts ļoti veiksmīgi, un mūsu zinātniskā grāda pretendents Ronalds Mačuks, viņš ir ārkārtīgi aktīvs un ļoti kvalitatīvi ir izstrādājis zinātnisku darbu. Un es gribētu stāstīt par divām lietām. Pirmā lieta, mēs tikāmies doktorantūras nodaļā, un es kā doktorantūras nodaļas dekāns, es varētu Ronaldu uzteikt, un viņš varētu būt mūsu Rīgas Stadiņa universitātes varētu teikt, doktorantūras nodaļas etalons, jo viņš aizgāja kā raķeti, ja, faktiski, nu, kuram vēl doktorantūra beidzot ir tik daudz publikācijas, ja, un mēs gribētu visus Rīgas Stadiņa universitātes doktorantus, tāds kā Ronalds, ja, ar tādiem labiem novēlējumiem šodien neapstāties, un otra tikšanās mums bija Bērnu klīniskā universitātes slimnīcā, kad Bērnu ķirurģijas klīnikā Ronalds ienāca kā jauns ļoti visu darīt un zināt gribošs rezidents. Un praktiski katru dienu kopā strādājot, es varu apliecināt to, ka viņš bija ideju pārpions,
Un viņš bija gatavs arī šīs idejas realizēt un skriet un lasīt, un nākošā dienā jau bija jaunas atziņas. Un fantastiski, teiksim, zināt kārs kolēģis, es domāju, ka, protams, ir pabeigts zinātniskais pētījums un ir sasniegt atzīstami rezultāti. Un šobrīd ir jāiet vairāk iekšā šajā specialitātē, bet es gribētu novēlēt, varbūt nolaisties par vienu pakāpi, vai pacelties par vienu pakāpi augstāk, elementārākā līmenī, Ronald, un censties visu to, ko jūs esat, jūs un jūs darba kolektīvs, ko jūs esat izpētījuši, iemācīt, izstāstīt, aiznest ģimenes ārstiem. Šobrīd situācija ir tāda, ka ģimenes ārsts zina visu. Viņš ir ginekologs, viņš ir bērnu ķirurgs, viņš ir kardiologs, viņš ir no tā tālāk. Ja? Mēs to visu arī zinām. Rezultātā, protams, tā pa īstam, viņš ir tikai ģimenes ārsts. Un mūsu uzdevums, speciālistu uzdevums, ir viņus bagātināt. Un viņš šīs savas zināšanas, šo savas pētījumus, algoritmus, to visu viņam aiznest. Un, protams, varbūt nevienmēr tas ir viegli, jo ģimenes ārsti, viņi uzskata, ka viņi ir ļoti pārslogoti un viņiem ir maz laika, lai viņi tālāk izglītotos. Esiet neatlaidīgs vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz uz ģimenes ārsta asociācijā, uz Latvijas ārsta biedrības starpdisciplinārām konferencēm, rakstus Latvijas ārstā, jo tikai tā mēs varēsim palīdzēt sievietēm Latvijā. Paldies, lai jums veicās. Arī iesaku balsot.